Sāksim tātad pirmais par administratīvu aizturēšanu. Šeit jums ir administratīvā aizturētā tiesības latviešu valodā. Administratīvā likums ir pirmais pāns. Jūsu tiesības. Jūsu tiesības. Tas tā ir. Tas tā zināšanai. Tātad, kungs. Tiesības un pienākumi arī izmentēt pēc administratīvā. Nu, labi, mājās izlasīšu. Jā, to es izlasīšu. Attīstībā par šo situāciju. Šeit sastādīs lēmums par procesu uzsākšanas soda piemērošanu. Administratīvā pārkāpuma procesu. Ja? Tātad mēs pieņemam sodu. Es jums izlasīšu būtību. Tad pirms tam man jums ir jautājums, jūs parakstīsiet lēmumu vai jūs neparakstīsiet? Jo tad es jums izsniegšu kopiju. Bet es nezinu, tas nenozīmē, par ko ir runa, jūs nezinu. Es jums līdz izstāstīšu. Tas nenozīmē, ka jūs piekrītat vienkārši par kopijas saņemšanu. Jūs man novasiet, lūdzu. Labi. Tātad 2020. gada 17. decembrī ap 13:30 būvmateriālu veikalā B&Q Kurši pēc adreses Rīga Kurzemes prospekts 3, korpus 1 Valdemārs viņš atradās un pārvietojās pa veikalu iekštelpām, nelietojot sejas masku vai sejas vairogu, ar ko pārkāpa ministra kabineta noteikums no 09.07.2020 epidemioloģiskās drošības pasākumu Covid-19 infekcijas izplatības ierobežošanas 632 punkta prasības. Nu, tātad tas viss ir fiksēts veikala novēršanas kamerās, plus arī ar savu tālruni jūs nofilmējat stāvot pie kases. Jā, tātad atbildība paredzēta ir Covid-19 infekcijas izplatības pārvaldības likuma 51. pantā. Par doto pārkāpumu, ņemot, ka jums esat administratīvi, neesat sodīts, mēs piemērojam jums 6 naudas sodu vienības, tas ir 30 eiro, kaut arī maksimāla sankcijai paredzēta 50 eiro. Ja? Ņemot vērā, ka jūs nevēlējāties atstāt veikala telpas, mēs būtu jums piemērojuši brīdinājumu, bet tā kā jūs nevēlēties sadarboties ar policijas darbiniekiem un ar veikala darbiniekiem, tad mēs jums piemērojam naudas sodu. Nevēlējos, tāpēc, kad bija vienkārši veikala pārdevējs, viņš nepildīja savus pienākumus. Jums vajadzēja tieši otrādi, jums vajadzēja tieši novērst šo te veikala pārdevējs, jā, pārkāpumu. Lūdzu, mums vērsieties ar iesniegumu. Redzēs rakstīts ar sejas masku, ja tajā brīdī, kad jau jūs iegājat veikalā, jau jūs sanāk, ka pārkāpāt noteikumus. Jau tajā brīdī. Tālāk. 10 dienu laikā šo lēmumu varat apstrīdēt Rīgas Kurzemes iecirknī, Daugavgrīvas ielā 34. Tas ir jūsu tiesības. Nav jau lēmumu. Šis ir lēmums. Tas ir jūsu lēmums. Es saprotu. Jūs parakstīsieties par kopijas saņemšanu? Nē. Neparakstīsieties? Nē, meklēt liecinieku. Jā, liecinieks ir šeit iesniegums. Jūs varat izlasīt, ja jūs vēlaties. Varat iepazīties ar lietas materiāliem. Šeit ir paskaidrojums, no kur jūs atteicāties rakstīt. Šeit ir iesniegums no kasieres, kuras klātbūtnē bija konflikts. Un šeit ir no valsts policijas lēmums par likuma pārkāpumu. Tad man kopijas jūs nedosiet. Ja jūs atsakaties parakstīt. Jūs parakstieties par kopijas saņemšanu. Ja jūs neparakstīties. Visiem tiem ir kopijas? Nē, mums ir jāizsniedz šī kopija. Nē, nu tā man neinteresē, to jau jūs man izstāstījāt. Ka tas ir jūsu ieskatā mans pārkāpums. Ko es gribu vērst uzmanību? Šeit ir vienkārši konta numurs valsts kasai, kur jums būs jāsamaksā 30 dienu laikā. Vēlos vērst uzmanību, ja 30 dienu laikā jūs nemaksāsiet, pieslēgsies suverenās tiesas izpildītājs, un tas, protams, nepaliks bez sekām. Tas ietekmēs jūsu mantisko stāvokli. Nu jā, tā ir vardarbība jau no jūsu puses. No tiesas izpildītāja puses valsts policija kontrolē likumu ievērošanu. Viņi neizdod likumu valsts policija, mēs tikai kontrolējam. Jūs saprotat? Bet man kasieri iepazīstināja kaut kādu policijas tur lēmumu. Rīgas pašvaldības policijas. Jā, lēmumu. Es neesmu kompetents. Ar to man nav, tas lēmums nav man saistošs. Es neesmu kompetents, to darbības, ko viņa dara, lai jums kaut kā es viņas varētu komentēt. Es neesmu kompetents. Šeit ir sarkaniem burtiem rakstīts tikai ar sejas aizsargmasku. Jūs esat aizturēts. Jūs esat aizturēts, cienītais. Un rekur viss arī filmējās, lai jūs zinātu, ja? Jūs atsakaties aizturēšanas protokolu parakstīt? Nē, viss ir nelikumīgs darbības. To viņš arī atsakās. Jā, viss, jā. Tā. Atbrīvots, tad tagad var arī likt. Cik?
35. 14. 35. 35. Sakiet, kur jūs valsts policija atrodat? Daugavgrības iela 34, jā, visi caur diennakti, esat laipni lūgti, ja nevēlaties ierasties uz vietas, varat vēstīt elektroniski, caur Latviju LV, varat rakstīt iesniegumu. Jūs jau zināt, es jūs kolēģim jau stāstīju, kad jūs uzņēmums, jā, ir komerci. Tas ir Es sapratu jūsu viedokli. Jā, Nav tā viegli. esat atbrīvots no administratīvās aizturēšanas. Jūs esat šobrīd brīvs, bet jūs vēlaties rakstīt iesniegumu, jūs tā teicāt. Jums ir iespēja, mēs pieņemsim no jums iesniegumu. Jūs aizsūtīt. Jūs šobrīd negribat rakstīt. Es aizsūtīšu. Labi, tad jūs esat brīvs. Aizsūtīšu, jā. Aizsūtīšu pa pastu. Man ir elektroniskais paraksts. Ja jūs elektronisko pastu man varat nosaukt savu? Komunikācija. Jā, jā, tieši tā. Jā, klausos. Sūtiet. Labāk, lai gudrāk būtu tā, lai viņš ierasties ar savu roku. Tā nerakstiet, jūs paraksts. Jā. Visu labu jūs esat brīvs. Es ceru, ka jūs nepārkāpjat likumu un mēs netiksim. Bet es jau nepārkāpu, jūs pārkāpjat likumus, es jau nepārkāpu. Visu labu. Jā, visu labi jums. Veiksmi turpmākā darbībā.